pašvaldības policijas patruļauto piestājas uz autoceļa A7, netālu no pagrieziena uz Baložiem, kur inspektori netālu no autobusu pieturas ievērojuši divus aizdomīgus tipiņus, kuru izskats un izturēšanās likusi domāt, ka abi varētu būt policijas pastāvīgie klienti, kuri turklāt vēl tikko lietojuši kādas aizliegtas vielas. Pastāvi! Rokas noliec uz kapotu mašīnu! Mašīnas kapotu! Nekrīt uz kapotu! Stāvi mierīgi! Nē, no viņa nav šatra kartība nekas. Esat? Nav kartība. Kamēr viens no vīriešiem centies samīļot patruļauto motoru, pārsegu likumsargs pārbaudīs abu personu datus un noskaidrojies, ka vīrieši tik tiešām ne pirmo reizi nonāk policijas redzeslokā. Turklāt, viens no uzrunātajiem tikai pavisam nesen atbrīvots no cietuma. Šādu atklājumu abi nogādāti tuvākajā valsts policijas iecirknī, kur uzsākta krimināla lieta un aizdomīgais pulverīts nodots ekspertu rokās, kuri noskaidrojuši, ka maisiņā atrodas vairāki grami amfetamīna. Un kā izrādās, ar šādu narkotiku kravu pilnīgi pietiek, lai uz kādu laiku nonāktu valsts maizē. Ņemot vērā šo atradumu un abu kriminālo pagātni, tiesa aizturētajiem kā drošības līdzekli piemērojusi apcietinājumu.